Apelācijas lietu par atļauju turpināt jaunās slimnīcas būvniecību nolemts skatīt atklātā tiesas sēdē 7. Februārī. Iepriekš administratīvā apgabaltiesa lēmumu Talsu jaunās slimnīcas būvniecības lietā plānoja pasludināt 24. Janvārī. Tomēr lietā parādījušies jauni apstākļi, kuru dēļ tiesa nolēmusi lietu izskatīt vēlreiz atklātā tiesas sēdē ar procesa dalībniekiem. Jāatgādina, ka iepriekšējā tiesu instance administratīvā rajona tiesa pagājušā gada decembrī apmierināja Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas lūgumu atļaut turpināt Talsu jaunās slimnīcas būvniecību laikā, kamēr notiek organizācijas Latvijas zaļā kustība rosinātā tiesvedība saistībā ar izsniegtās būvatļaujas apstrīdēšanu. Tomēr Latvijas zaļā kustība un tās aktīvisti Jāņa Matuļa vadībā šo lēmumu pārsūdzēja. Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca cer, ka arī otra tiesu instance ēkas būvniecībai dos zaļo gaismu, jo ir pārliecināta, ka gan Talsu novada pašvaldība, gan arī slimnīca visu ir izdarījušas likumdošanā noteiktajā kārtībā.